Šodien raidījumā skatieties. Gulbenē ražo jaunu pretslīdēšanas materiālu – šķembu granulātu. Jaunietis izveido pulksteni vairedzīgajiem. Malēnieši popularizē savu kāršu spēli Punts. Gulbenes iedzīvotāji visticamāk jau ir manījuši, ka jau kopš pagājušā gada nogales dažvietu zietvēm un ielām ir izkaisītas smalkas šķembas. Daudzviet šķembas tiek izmantotas kā pretslīdēšanas materiāls, un šāda metode ir vairāk izplatīta Skandināvijā. Līdz šim Latvijā nekas tāds nav bijis, tāpēc Sijāra Udmaste nolēma izmēģināt šķembu granulātu ražošanu arī tepat. Ideja radās ar ģimeni ceļojot pa Zviedriju. Mēs noskatījāmies dažādi laukumi un celiņi apstrādāti ar maziem akmentiņiem. Painteresējāmies par to, kas tas tāds ir, kā tas notiek, kā tas strādā. Sapratām, ka Latvijā vismaz plaši mums, cik zināms bija, tas nenotika. Un tāpēc mums likās, ja brīva vieta atbilstoši laikapstākļi un iespēja, tad kāpēc gan nepamēģināt? Uzņēmums jau vairākus gadus nodarbojas ar sniega tīrīšanas pakalpojumu sniegšanu. Un šajā saistībā tika pieņemts lēmums sākt ražot šķembas. Šis solis tika sperts ņemot vērā, ka sāls izmantošana noteiktos laika apstākļos nav tik efektīva un videi draudzīga. Materiāls ir atjaunojams, daudzreiz lietojams, un, piemēram, tagad tiek izkaisīts, vasara atkal savākts vai pavasarī atkal izkaisīts. Un vēl, kas ir pozitīvi, tūlītējā iedarbība. Tātad viņš tiek nokaisīts, uzreiz strādā, arī priekš dzīvniekiem viņš ir pozitīvs. Gulbenē ražotais pretslīdes materiāls jeb šķembu granulāts tiek ražots no akmens, kurš tiek drupināts, mazgāts, atputekļots un žāvēts, lai to varētu izmantot kā kaisāmo materiālu. Šobrīd tas tiek vien īstenots pilota projektā sadarbībā ar Gulbenes novada pašvaldību. Prieks par Gulbenes administrāciju, kas ne tikai uzklausīja, bet arī bija gatava eksperimentēt ar šo te skandināvu metodi. Un tagad kopā esam pārliecinājušies, ka jaunas metodes strādā arī pie mums. Par to risinājumu es noteikti priecājos. Ir ļoti svarīgi, ka tas kaut kas jauns attīstās, un tas būs iegūms iedzīvotājiem. Daļēji jau tas tiek izmantots, pagaidām ir tikai pozitīvas un labas atsauksmes. Neesmu dzirdējusi nevienu sliktu atsauksmu un kritiku. Šis materiāls ir daudz draudzīgāks ne tikai apkārtējai videi, bet arī nebojā bruģi. Arī cenas ziņā tas ir nedaudz izdevīgāks par ierasto sāls maisījumu. Elis Ragauža, Gunta Matisona, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Edgars mācās Ogres tehnikuma otrajā kursā, taču jau izveidojis mācību uzņēmumu, kurā radīts unikāls produkts – rokas pulkstenis cilvēkiem ar redzes un atmiņas traucējumiem. Jaunietis pulksteņus veido tehnikuma laboratorijā un mājās. Šobrīd izgatavot esot jau 15 pulksteņi. Edgars atzīst, pagāja ilgs laiks līdz saprata, kādas funkcijas visvairāk ir nepieciešams un kā tās izveidot. Jaunietis to apguvis pašmācības ceļā. Un tad arī laika gaitā šī pusotra gada laikā mums tapa vairāk kā 20 prototipi, un šo 20 prototipu laikā mēs pilnveidojām šo pulksteni un pilnveidojām tā funkcijas un tā efektivitāti arī baterijas ziņā. Šobrīd jau pirmie pulksteņi esot pārdoti. Ikdienā Edgaram palīdz vēl divi Ogres tehnikuma audzēkņi. Viens nodarbojas ar mārketingu un otrs atbild par grafisko 3D dizainu un video. Tāpat zēni sadarbojās ar Latvijas neredzīgo biedrību, kas testēja pulksteņus. Biedrība Edgara radīto pulksteni atzinusi par noderīgu un inovatīvu produktu. Pirmās divas funkcijas vissvarīgākās, es teiktu, ir tieši laika izrāde, kurā tās gaismas spīd, un tā, kas statīvi spīd, norāda stundas, un tā, kas mirgo, norāda minūtes. Otrā funkcija ir SOS funkcija, kur cilvēks pats var ierakstīt mikrofonā svarīgāko informāciju, kā vārds, uzvārds un asins tips, un tieši spiežot šo spogu, visas tās informācijas tiek atskaņotas. Jā. Un tas var palīdzēt ātro palīdzībai būt labākam un efektīviem. Pulksteņiem ir dažādi modeļi, taču viens no tiem nodrošina arī izsekošanas iespēju. Atrot konkrēto pogu 5 sekundes, tātad pagaidām 5 sekundes, konkrētais modulis sāk ātrāk mirgot, tad man uz telefonu atnāk alarma ziņa par to, kurā vietā konkrētais pulksteņis atrodas. Šobrīd ir atnākusi alarma ziņa, un viņam vajadzētu sākt zvanīt man uz telefonu. Jā, tātad ir atnākusi alarma ziņa, un
viņš ir sācis zvanīt. Tātad es paceļu un es varu dzirdēt jebko, kas notiek tātad pūkstenī. Es varu arī uzlikt skaļumu un es varu dzirdēt jebko, kas notiek. Kā arī ieejot mobilajā aplikācijā, kas savienot ar pulksteni, ir iespēja redzēt pulksteņa atrašanos apvidū. Tāpat līdz ar tumsu pulkstenim spīd dioda, lai to nepieciešamības gadījumā varētu atrast. Pieņemsim, ja pulkstens pats ir atradies kabatā, tumšā vai arī zem gultas, tas pulkstens sāk spīdēt ļoti gaiši zilā krāsā un to var vienkārši atrast. Finansējumu uzņēmuma attīstīšanai jaunieši ieguvuši aizvadītajā gadā, uzrakstot projektu starptautiskā elektronikas uzņēmuma izsludinātajam stipendiju konkursam, kā arī piesaistot vēl papildus līdzekļus. Šobrīd zēni izstrādā dronus, ko nākotnē varētu izmantot Ukrainas karavīri cīņā pret agresoru valsti Krieviju. Emīlija Anspuka, Kristaps Dravenieks, Vidzemes televīzija. Runājot par malēniešiem, pirmais, kas nāk prātā, ir tas, ka viņi savulaik istabā ar maisiem gaismu nesuši. Bet bez humorīgiem nostāstiem malēniešiem ir arī savu kāršu spēli, kas nu jau atkal kļūst arvien populārāk. Sākām 2022. Gadā muzejā, sapratām, ka telpas kļūst par šaurām, laižam vaļā ceļojošo tūri. Tā laikam tāda malēniskā drosme, parunājām ar kultūras centra vadītāju, un tā doma ir tāda, kad braucam uz novada pagastiem, kur paplašinām, ja tā var teikt, pagasta kultūras programmu. Viņi uzstājās ar savu priekšnesumu, piesaistot pašdarbniekus un notiek šī spēlēšana. Pun spēli popularizē taisāts Juļis Ābeli, kur dzimts mājās Saļņos tā savulaik spēlēt. Punu vēsturi droši vien, kad ir senāk kā 1800. Gadā. Tad, kad es biju maz bērns un dzīvoju pie vecās mātes laukos, tad viņi stāstīja, ka jau vecvecs tēva senči viņi ir spēlējuši. Ja mans vecvecs tēvs rečs ir dzimis 1853. Gadā, un viņa vecāki jau ir spēlējuši, nozīmē, ka tā spēle ir daudz senāka. Un, nu, kā man teica, saļņu mājas ir bijuši tās, kur viņus vairāk ir spēlējuši, un no rīta līdz vakaram. Tā puna burvība ir tā, ka viņā ir apkopojušās ļoti daudzas kāršu spēles, ko spēlē Latvijā. Varbūt ir otrādā, kad no puna viņas ir izaugušas. Protams, rodas arī jautājums, kas tad ir puna vēstnieka status? Šāda žaketa šodien tiek pasniegts puna vēstniekiem, tie, kas ir tiesīgi organizēt turnīrus. Šādas žaketes ir divas, šodien tiks pasniegt trešā. Un tie ir tie cilvēki, kuri piedalās gan noteikumu izstrādāšanā un pamainīšanā, ja redz kaut kādas kļūdas. Un šī žaketa dod tiesības organizēt oficiālās sacensības. Punis tiek spēlēts pēc Saļņu mājas noteikumiem, un to spēlē divas komandas, katrā divi spēlētāji. Malēniskais noteikti ir šie te trofejas punkti, nosaukumi visi, palkas, kuja, bočka, saulīte, personīgais punts. Un jā, nu, cik mēs zinām, tad vairāk raksturīga ir šai pusei, pamatā. Malēnieši šo spēli ir rāvuši šajā pusē un tad arī aiznesuši citiem tautās. Jau no bērnības mēs jau kā maza meitenite vecēvam sēdēju spēlēju palīgā, tad papukam, tad savu ģimene, tad izmācīju meitas, man ir trīs meitas un visas iemācījās punu spēlēt. Un tā visu nakti, tā ir tik interesanta spēle, tā ir jautrības spēle, tā ir laimes spēle. Man jau kad bija maza jau. Tad, kad pietrūka kāda spēlētāja, tad lika galda galā un teica spēlēt arī tagad. Un tā mēs sākām spēlēt. Atmosfēra. Azarts. Vai jums azarts spēles spēlēt? Nē, vienkārši jā, kā punts mēs uz naudas nespēlējam. Mēs esam aizņemti ar kaut ko labu, nevis kaut kur saigām. Mēs nodarbojamies, jā. Mēs nodarbojamies, jo te pilsētā jau nav plaši ar ko nodarboties. A tagad vismaz ir mums, kā mēnesī viena sestdienā ir ļoti labi aizņemta. Un satiekamies ar draugiem, paziņam. Nu, vispār liela laba atmosfēra valda mūsu šitien te. Spēlētāji kā galveno uzsver tieši šo iespēju satikties, kopā pavadīt laiku. Un arī kādreiz šī spēle bija vienojoša ģimenei kaimiņiem, jo tās laikā varēja izrunāt arī dažādas lietas. Punts ir, manuprāt, viņš ir vērtīgāks nekā sēdēt bērnam telefonā. Tas droši vien, kad ir nepopulāri teikt, ka tā citi saka kārts ir azartspēle, bet šeit attīstās matemātiskā domāšana. Cilvēkam jāsaskaita,
kādas kārtas ir izgājušas, tad atmiņa tiek trenēta. Katreiz jāsaskaita katrā partijā šie te punkti, tad ātrā matemātiskā skaitīšana un aprēķins, cik punkti pretiniekam, cik tev ir. Tā kā es gribu teikt, ka punts attīst arī šo te domāšanu. Nākamie turnīri posmi paredzēti 24. Februārī Alsiķos, un noslēgums martā būs Malienā. Pagājušajā vasarā aizdīts arī pirmais malēniešu kāršu spēles punts festivāls. Šogad tas plānots 1. Jūnijā Viktora Ķirpe Atis muzejā Vidzemes lauku sēta.